Ik viena sieviete savas dzīves laikā saskarās ar dažādām izmaiņām savā ķermenī. Tas var ietekmēt gan dvēseles stāvokli, gan radīt fiziskas izmaiņas, gan arī kopumā ietekmēt sievietes labsajūtu. Tāpēc Agetis Supplements jūs vēlas iepazīstināt ar diviem lieliskiem produktiem – Libifem un Libifem Meno 50+, kas ir radīts īpašās rūpēs par sievietes intīmo veselību un labsajūtu. Tā veselība ir kaut kāds vecums, kad mums šķiet, ka veselība ir pats pa sev saprotams. Lielākoties mēs izvēlamies dzīvot tā, kā mēs vēlamies, un mēs tērējam tos līdzekļus, un īstenībā mums šķiet, ka mēs vēl ņemam mazliet kredītā uz priekšu, jo, ja mēs runājam par veselību, tad veselība mums ir iedota šūpulī, veselība ir arī tajā komplektā, ko mums tētis un mamma iedod, un ko mums iedod ģimenes tradīcijas. Estrogēns ir hormons, kas ir galvenais spēlētājs sievietes ķermenī, un tas patiešām ir pats galvenais, kas mūs atšķir no vīriešiem. Un estrogēna ziedēšana sākās tad, kad meitenei sākās ulnīcu darbība, nodrošinot reproduktīvo funkciju, nodrošinot spēju radīt bērnus, radot regulāru menstruālo ciklu. Tajā pašā laikā radot mums arī ārējās pazīmes, kaulu, atšķirīgo struktūru no vīriešiem, muskuļu atšķirīgo uzbūvi. Un tas ir mūsu estrogēns. Bet tā nav tikai dzimuma sfēra. Estrogēns darbojās itin visās ķermeņu vietās, tai skaitā smadzenēs, ādā, kaulaudos. Estrogēns arī aizsargā asinsvadus. Saprotams, ar laiku, kad olnīcu darbība pavainās, estrogēns paliek arvien mazāk un mazāk. Un mums sāk dominēt mazliet citi hormoni, tur pievienojas vīrišķie hormoni. Un rodās tās izmaiņas ķermenī, kas ir saistīts ar šo menopauzes pārēju un estrogēna līmeņa samazināšanos. Estrogēns arī ir ļoti būtisks mūsu iekšējās vides saglabāšanā, un kā jūs minējat, viens ir tas, ka saglabā asinsvadu veselību, sirds veselību, piedalās arī temperatūras regulācijā. Un tādēļ samazinoties estrogēna līmenim, viena no pirmajām pazīmēm ir karstumviņi. Un kā rodās karstumviņi, man liekas, ir tas jautājums, kāpēc rodās karstumvilnis, tas ir saistībā ar vecumu, ar personas kodu, tas ir un atbilde ir viena, tas ir saistībā ar estrogēnu līmeņa samazināšanos, jo mūsu galvā ir tāda iekšējā temperatūras regulācijas zona, kuru tur ļoti adekvātā platumā mūsu hormonus, estrogēnus. Un tad, kad estrogēnu līmeņa sāk samazināties, šī neitrālā temperatūras zona arī sašaurinās un līdz ar to mainoties ārējās vides temperatūrai, mainoties dažādiem emocionāliem uzbudinājumu faktoriem, fiziskai aktivitātei. Kaut vai tā ir karsta kafija, jeb karsta zupa, un jeb tas ir kaut kādā brīdī pilnīgi neplānotas karstumvilnas, kas rodās kontaktēties ar klientiem, jeb nostājoties auditorijas priekšā. Šī temperatūras svārstība ir pirmais. Viņa paceļās zem virs tās neitrālās zonas, kuri palikusi daudz šaurāk, jo estrogēni, kurus ražo olnīcas, vairs praktiski nav, ja bija ļoti, ļoti zemā līmenī. Un tad notiek šī temperatūra straujā paaugstināšanās, kaut gan tas ir grāts, bet ķermenī tas ir ļoti, ļoti sajūtams. Un pēc tam notiek svīšana, jo ķermenim jādzesējās. Galvenie sievišķie dzimuma hormoni, kas līdz ar citiem hormoniem regulē mūsu reproduktīvās sistēmas un dzimuma orgānu darbību, ir estrogēni. Estrogēnu līmeņa svārstības sievietes ietekmē dažādos veidos gan fiziski, gan emocionāli, īpaši, kad tuvojas menopauze. Libifeme produkti apvieno senās tradicionālās medicīnas mantojumu un gudrību, piedāvājot tīras, dabiskas, augstas kvalitātes augu izcelsmes sastāvdaļas sieviešu intīmās veselības stiprināšanai un atbalstam. Libifeme sastāvā ir tādas unikālas vielas kā asafetīde, ko mēdz saukt arī par dievu garšaugu. Asafetīde iedarbojas mīkstinoši, labvēlīgi ietekmē gļotādu un ādas elastību, kā arī stimulē dzimuma hormonu veidošanos. Tai piemīt vieglas antiseptiskas īpašības un tā ierobežo dažādu kaitīgu mikroorganismu attīstību. Libifeme produkti nav hormonāli.
To lietošana ir pavisam vienkārša viena tablete no rīta vai atbilstoši ārsta vai farmaceita norādījumiem.